Abas izstāžu zāles Rīgas mākslas telpā iemantojušas Latvijas keramikas biennāls noskaņu. Daudzo notikumu maratonu ievada starptautiska mēroga izstāde Kopsolī no Portugāles, bet intro zālē skatām mākslinieces Sanitas Ābelītes personāla izstāde Terra. Protams, gaidām arī vēl citi notikumi un plašāk par vērienīgo biennāls programmu stāsta žurnālisti Ilze Strenga. Latvijas keramikas bienālē Rīgas mākslas telpā izstādītie darbi ir vēstījums, kā notiekošo pasaulē redz portugāļi. Visi darbi portugāļu laikmetīgās keramikas izstādē Kopsolī ir ieguvuši balvas Aveiru pilsētas rīkotajās bienālēs. Un viņu radītājs dažādos gados sasaucas ar mūsu mākslinieku radītiem laikmetīgās keramikas darbiem. Tēli kā, teiksim, izpostīta pilsēta, kas ir vienlīdz aktuāla gan 90. Gados, gan šobrīd, gan kaut kādi dabas elementi, dabas formas un kaut kādi savas mitoloģijas veidošanas paņēmieni. Un tas viss ir ielikts šajā te materiālā, kurā ārkārtīgi svarīga ir arī mācēšana. Mākslinieces Sanitas Ābelītes personāla izstāde Terra tulkojumā zeme mazajā zālē ir viens no pirmajiem notikumiem, kas arī ievada Latvijas keramikas bienāles daudzveidību. Izstāde ir cieņas, mīlestības un uzticības apliecinājums materiālam, ar kuru viņi ir saistīti jau vairāk nekā 20 gadus. Keramika noteikti nav domāta perfekcionistiem. Tas ļoti labi ārstē perfekcionismu. Arī to, ka viss nenotiek tieši tā, kā tu biji iztēlojusies. Viena draudzene, es jau sev no malas neredzu, bet viņa komentēja, jo tas bija tieši tas mirklis, kad es ņēmu ārā no krāsnes, un viņa teica, tu ir tāda seja. Nu, tās emocijas jau... Jā, es nebiju tenī brīdī laikam apvierināt, vai priecīgi. Barokāls apvienojums ar ļoti delikātu porcelānu un šīs formas apvienojumā arī ar kaut ko tādu grandiozu tiek veidotas šīs te kompozīcijas, kuras ir vienlaicīgi gan ārkārtīgi smalkas, gan ārkārtīgi tādas triumfējošas. Mākslinieces darbi izkārtoti apzināti vienotās kompozīcijās, jo kopums un atspīdums spoguļos rada īsto sajūtu. Katrs darbs gan tapis intuitīvi, lai pašai būtu atklājums. Sarkano šajā kompozīcijā jūs to koncentrēti redzat, jo es viņu esmu koncentrēti izstādījusi. Tas arī ir no materiāla klausta, viņš ir pieejams, viss krāsas ir pieejams. Es tomēr priecājos par savu procesu, es arī citādāk nevarētu ar to nodarboties, ja es negūtu no tā prieku. Sanitas Ābelītes personāla izstāde Terra un portugāļu laikmetīgās keramikas izstāde Kopsolī iekļautas Latvijas keramikas bienāles programmā un skatāmas Rīgas mākslas telpā. Ilze Strenga, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.